Šodien esam Virtuvā, varam arī ieraudzīt jau pirmās dzeltonplankumainības pazīmes. Dosimies tālāk uz lauka pupām. Un rezultāts ir patiesi labs. Mums veicas ļoti labi patiesībā. Ja kutina, tad eldres nebūs. Ja sāp, tad gatavojies eldres. Sveiks, lauksaimnieki! Karsti ir ne tikai laikapstākļi, bet arī situācija uz lauka. Šodien esam Virtuvā un dosimies aplūkot zemnieku saimniecības nākotnes un Janas laukus. Dodamies! Šajā vasaras kviešu laukā jau ir veikta slāpekļa papildmēslošana. Kvieši patreiz ir 31. Stadijā, tātad aktīvi notiek stiebrošana. Ja pastamies nedaudz tuvāk, varam arī ieraudzīt jau pirmās dzeltonplankumainības pazīmes uz kviešu apakšējām lapām, kas ir parādījušās silto laikapstākļu un lielo nokrišņu ietekmē. Intensīvos vasaras kviešu sējumos šajā stadijā jau varam sākt gatavoties regulātora smidzinājumam. Ko mēs iesakām? Medax Max vai Medax Top? Šajā laukā nezāļu ierobežošana jau tikko ir veikta. Ja jūsu laukos vēl tas ir priekšā, tad līdz vasarāju stiebrošanas stadijai ļoti efektīvs risinājums arrats. Ja vasarā jau ir stiebrošanas stadijā, tad gan biatlona. Kādi ieteikumi slimību ierobežošanai? Priekšsors ar kurbatūru vai balai un fleksitī? Kviešus esam apskatījuši, dosimies tālāk uz lauka pupām. Šis lauka pupu sējums ir spēcīgs un izlīdzināts. Pupas jau ir ziedēšanas sākumā, un kā saimnieks pačukstēja, viņi plāno izvietot bišu stropus lauka malā. Bites ir ļoti noderīgs palīgs laukos. Tiesa, man ar viņām ir nepārāk laba pieredze. Pēdējo reizi, kad tikāmies, rezultāts bija 3-0 viņu labā. Šeit apskatīsim, kā ir nostrādājis korum. Šajā saimniecībā korum tika lietots ar dalīto devu. Un rezultāts ir patiesi labs. Sējums ir brīvs no nezālēm. Nav nekādu pazīmi, ka kulšanas laikā tās sagādātu problēmas. Audzēšanas tehnoloģijā saimnieks ir izmantojis arī insekticīdus, lai ierobežotu tādus kaitēkļus kā smeceriniekus un labgraužus, kuru bojājumus varam redzēt uz lauka. Velkam šobrīd ir jāpievērš uzmanība slimību attīstībai. Un šeit mēs atradām pirmās slimību pazīmes. Kādu fungicīdu izvēlēties? Pictor Active. Jā, to pašu Pictor Active, ko lietojam rapsī, mēs varam lietot arī lauku pupās, lai efektīvi ierobežotu slimības. Apskatot sakni, redzam, ka uz tās ir gumiņi. Tātad pupas aktīvi saistas lāpekli, ko izmantos gan tās, gan arī pēcaugs. Lauki šeit apsekoti, dodamies tālāk pie māra uz lauku tūplānā. Čau, Māri! Čau, Uģi! Čau! Nu, izstāsti, kā tev veicās? Mums veicas ļoti labi patiesībā. Neesam te bijuši 2,5 nedēļas. Jā. Ir nokrišņu krūzē ir ielījuši gandrīz 60 mm, kas ir ļoti labi. Jā. Temperatūras ir, mitrums ir, es teiktu, mums iet ļoti labi. Izstāstī, vai esi jau miglojumu veicis T2? Jā, otrais T2 miglojums ir veikts. Tagad sanāk 5 dienas atpakaļ. Sanāk pa pilnīgi attīstītu karoglapu kopā, liekot ar, kā minējām, trešo auga augšanas regulātoru. Tad likām prieks ar kurbatūru puslitru un puslitru un terpālu 0,75 litrus hektāru. Māri, bet kas mudināja tevi jau lietot fungicīdu? Jā, sākotnējais plāns bija gaidīt, kad jau līdīs arī vārpiņa sārā, bet es skatījos, ko dara mums augšējās lapas karoglapa un respektīvi otrā lapiņa no augša. Un tā kā pirmie dzeltonplankumainības punktiņi parādījās, es nosvēros par labu ātrākai fungicīdu smidzinājumam, lai aizsargāties šīs galvenās lapas. Dzeltonplankumainība ir tikai viena no slimībām, kurām jāpievērš uzmanība. Svarīgi ir arī septoriozi. Jau 3 gadus mēs ar kolēģiem no visas Latvijas esam vākuši kviešu lapu paraugus, tieši lai noskaidrotu septoriozes izplatību un nozīmīgumu sējumos. Tika ievāktas kviešu lapas bez slimības simptomiem pirms otrā fungicīda smidzinājuma. Un saimniekam uzdots viens jautājums – vai viņš uzskata, ka augi ir inficēti vai nav? 30% gadījumu, ka saimnieks uzskatīja, ka augi ir veseli, septorioze jau bija augā. Un tāpēc jāpiemina arī šī slimības latentais periods, jebko tas nozīmē.
Slimība jau ir inficējusi augu, bet vizuāli mēs slimības pazīmes neredzam. Un pelēku planku mainībai šis latentais periods ir 21 diena. Tātad slimība var jau būt inficējusi augu, bet mēs to pat neredzam. Un labākais risinājums septoriozes ierobežošanai ir revisola saturošie fungicīdi, kā piemēram Revitrex un Balaja. Starp citu saimniecībā, kur no rīta viesojos, ziemas kviešu fungicīdu tehnoloģija ir T1 fungicīds Prieksors ar kurbatūru un T2 fungicīds Revitrex, kas vēl tikai tiks lietots. Un šāda saimniecība jau strādā 2 gadus. Jā, bet tas jau arī pareizi, pamainot tos pašus azolus, skatoties, lai būtu ilgtspējīgāk, lai neveidot šī rezistence arī uz to pašu septoriozi. Jā, un tāda ir arī mūsu rekomendācija uz T2 fungicīdu. Vai nu Prieksors ar kurbatūru, vai Revitrex, vai Balaja. Ir 3 praktiski veidi, kā novērtēt sējumu vai veldre sagādās problēmas sezonā vai ne. Viens no tiem vienkārši ar roku nobraukt pa sējumu un zvērot, cik atsparīgi vieši atnāk atpakaļ. Otrs no veidiem ir pieminētā cepura. Tad iemetam cepuru, skatāmies, vai cepura paliek vai krīt zemē. Tagad viņi ir gandrīz tā kā uz āķi uzāķēsies. Bet paņemot apakaļ cepuri, ir vēl arī trešais veids. Ir arī trešais veids. Tātad jau iegājies mums kā tāds paražas teiciens. Tā kā mēs zinām, ka pa jāņo naktī ir jāskrien kailam pa lauku, lai būtu raža. Un šeit mēs arī varam novērtēt veldri. Ja kutina, tad veldres nebūs. Ja sāp, tad gatavojies veldrei. Bet šo testu gan mēs atstājam jūsu ziņā. Ko? Lauki ir apskatīti. Jā, kas darāms skaidrs. Atgādinām tikai, ka neveikt smidzinājumu laukā, ja gaisa temperatūra pārsniedz 24-25 grādus, tad labāk sakars uz šos prātus atvēsināt kādā ūdens tiltnē. Un peldam prātīgi. Nu tad tiekamies uz lauka. Tiekamies uz lauka. Uz 3. Uz 3.